Bieži vien izskan, ka ir lietas, ko mēs nevaram atrisināt lokāli. Īpaši atkrituma apsaimniekošanas jautājumos, kāpēc mums nav pārstrādājuma iepakojuma, kāpēc mums ir tik daudz nevajadzīgu un sliktas kvalitātes lietu. Šajā gadījumā tie lēmumi, kas ir jāpieņem Eiropas līmenī. Un, es nepiekrītu šim skatījumam, ka kaut kas tiek darīts tāpēc, ka Eiropa mums liek. Eiropa ir vieta, kur mēs kopīgi pieņemam lēmumus par to, kādā virzienā iet. Es esmu Mairita Lūse, Saeimas deputāte, Eiropas parlamenta kandidāte. Vai nu tas jau jāprasa viņiem? Es ļoti ceru, ka mani raksturotu kā konkrētu. Esmu no tiem cilvēkiem, kam patīk ieiet noteiktās tēmās dziļumā, tā vietā, lai mēģinātu pārskatīt visu laukumu. Mani pamudināja iesaistīties arī politikā, darbs vides jomā. Redzot, ka, lai arī cik es darītu individuāli, svarīgāk ir šie kolektīvie lēmumi, un redzot, ka šajā laikā nebija politikā cilvēku, kas izprastu vides problēmu nozīmīgumu un kas piedāvātu šādus sistēmiskus risinājumus. Pirmo reizi spēru kāju ministriju gaiteņos, varam gaiteņos plasmasas maisiņu ierobežošanas dēļ, redzot, ka likuma grozījumos, iepakojuma likuma grozījumos ir reāls rops, kuru līdz šim neviens nebija pamanījis. Un es šo robu lūdzu grozīt pirms šie grozījumi tiek pieņemti, netiku saklausīta, redzēju, ka plasmasas maisiņi joprojām veikalos ir bez maksas, un sapratu, ka jāstājas politikā, jo šajā gadījumā šām nav cilvēku, kas iedziļinās vai kas izprot vides jautājumus, ne tikai zinātniski, bet arī tīri tehniski. Mēs lemjam par atkritumu apsaimniekošanu, bet politiķi uzdod jautājumus un nesaprot, kādā veidā veidojas, piemēram, atkritumu apsaimniekošanas tarifs, nesaprot, kas ir pārstrādājums, kas nē. Klimata krīzes gadījumā nesaprot, cik šobrīd situācija ir traģiska, šī starpība starp tiem trauksmes zvaniem, ko ceļ zinātnieki, un politiķu diskusijām ir ļoti, ļoti liela. Zinātnieki saka, mēs esam krīzes situācijā, ir slikti un strauji būs sliktāk. Politiķi tikmēr skatās īstermiņā un ļoti šaurā skatījumā, skatās tikai uz savu tuvāko nākotni un savu valsti. Politikā strādāju praktiski pie 2 jautājumiem. Viena grupa ir šie vides jautājumi, īpaši atkrituma apsaimniekošana un bioloģiskā daudzveidība un klimata krīze, un tad ir demogrāfijas jautājumi, ja precīzāk sakot šie jauno vecāku jautājumi, lai mēs cītos ne tikai pēc bērnu skaita, bet gan rūpētos par to, lai jaunie vecāki būtu laimīgi, lai viņiem būtu iespējas īstenot sevi ne tikai ģimenē, bet arī ārpus tā, un lai saņemtu arī jaunie vecāki pietiekami medicīnisko, tajā skaitā psiholoģisko palīdzību. Šķiet ir ļoti viegli pateikt, Eiropa liek kaut ko darīt. Mēs redzam, kā visi šie Eiropas lēmumi ietekmē mūsu ikdienu. Liela daļa no tiem lēmumiem, kas tiek pieņemti valsts līmenī, viņi balstās Eiropas direktīvās vai noteiktos procesos, kas notiek Eiropas līmenī. Tas nenozīmē, ka mēs darām to, ko Eiropa liek. Mēs esam pieņēmuši Eiropas līmenī kopēju skatījumu un ejam šajā virzienā. Līdz ar to Eiropa pat tādas ļoti ikdienišķas lietas, kā tas iepakojums, ko mēs veikalā redzam. Par to liela daļa lēmumu tiek pieņemta Eiropas līmenī. Eiropas lēmumi ietekmē katru mūsu dienu. Es gribētu panākt atkrituma apsaimniekošanas politiku, kas ir vērsta atkritumu rašanās novēršanas virzienā. Tātad, lai mēs domājam par atkritumiem vēl pirms viņi rodas, ne tikai mēģinām tikt ar viņiem galā, un lai tiktu ņemta vērā arī mazo valstu un Austrum Eiropas valstu pieredze atkrituma apsaimniekošanā un mūsu problēmas. Progresīvajiem ir profesionāla un zinoša komanda, kurai ir vēlme strādāt Latvijas labā, īpaši ņemot vērā Latvijas mazaizsargāto grupu intereses un vides intereses, kas kļūst aizvien svarīgākas.